Tas ir tas angļu klausulis. Ah, kas? Ah, jā, tas. Viņam pa angļuiski var teikt viņam. Ej, o, sveiks, esi pojis, esi pojis. Jā, jā, Dievs, kas tās. A, viņš mitnē. Jā, jā, jā. Bet tad notiek, ka zīdi samastāk. Protiv, varbūt īzā. Protiv, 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 i krasli, Они на самом деле подчинял Waffen SS. Как возможно против? Мы сейчас что-то думаем. Дали за ей.